Rudenī vairākās Latvijas vietās notiek rudens ražas gada tirgi. Tiek tirgoti marinējumi, dabīgie pulveri, ko pievienot ēdienam ziemas laikā, ķermeņa krēmi un citi produkti. Mājražotāji norāda, šogad līdz ar mainīgiem laikapstākļiem nav bijusi viegla vasara. Piemēram, bija tādi dārziņi, kurus, kad mēs esam pieraduši sēt aprīlī, un mēs viņus iesējam un čuš no tā sausumu, un tad tu vēlreiz mēģini, un vēlreiz, kamēr tu kaut ko dabūji no tās zemītes. Tie bija burkāni, galda bietes bija, tas bija visgrūtākais šogad, tiešām. Un arī apkārt, kur paklausies ar saimnieki, saka, ka bietes burkāni bija briesmīgi, ka viņiem tas sausums nepatika. Protams, šī vasara nav bijis no tām vieglākajām vasarām mūsu kā saimniecībā, jo mūsu kā pamata biznesa ir zemiņu audzēšana, un līdz ar to bija gan karstumi, gan bija sala ļoti liela, un tā kā ļoti liela zaudējuma. Jā. Arī Latvijas bioloģiskās lauksaimniecības asociācijā RTV norāda, ka uzņēmējiem šī gada vasara ir bijusi viena no smagākajām pēdējo gadu laikā. Visvairāk pēc aplēsēm laikapstākļi ietekmējuši saimniecības un ražu Vidzemes pusē. Un ir ļoti, ļoti dažādi, protams, ir kas mazākie ražotāji, kam ir sektās platības, tur varbūt ir kaut kas labāk izaudzis vai sliktāk arī, kam ir atklātā lauka dārzeņi, nu, ļoti, ļoti individuāli katrā saimniecībā. Protams, ir nepieredzēts šādu laikapstākļu, bet tā ir atkal no otras puses laba mācība, gūta pieredze, lai šis viens gads jau ir beigsies, līdz jāgatavoja savu nākošajam, un tā laba pieredze, kādu laikapstākļu var mūs sagaidīt, un tam jābūt gatavam un jāmeklē risinājumi. Norkārklis norāda, ka pēc pieredzes jāskatās dienvidu valstu virzienā, kā tur pārdzīvo sausumu un karstumu, ko un kā izaudzēt, kad sēt un kādas šķirnes izvēlēties. Mazināt tos riskus, jā, laistīšanu pretsalnes preparātiem, daudzveidību saimniecībā iekļaut dažādas kultūras audzēt, kas ir salisturīgas vai sausumisturīgas, mitrumisturīgas. Tās iespējas ir ļoti dažādas, un te ir, protams, izglītība pašu lauksaimnieku, arī cik daudz mēs meklējam informāciju, mācamies. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā norāda, ka šī jau bijusi sastā vasara pēc kārtas, kad gada laika kopējā temperatūra ir bijusi augstāka par normu. Kā arī centra pārstāvu uzsver, ka vasara bijusi ar gana daudz kontrastiem. Tātad vasaras sākums bija ļoti sauss, pat varētu teikt postoši sauss, ņemot vērā, ka vēl arī bija karstuma viļņi. Tad vasaras otrajā pusē mēs piedzīvojām arī intensīvākas lietavas un pat ļoti intensīvas lietus gāzes. Un kopumā šis te vasaras periods, šie trīs mēneši, bija pat ar nokrišņu daudzumu, kas ir 7% virs gada laika normas. Arī septembrī lausti rekordi, un tas būs siltākais mēnesis meteoroloģisko novērojumu vēsturē 100 gadu periodā. Un ja šajā mēnesī termometra stabiņš varēja sasniegt pat plus 25 grādus, tad oktobrī tā gan ir ļoti maza iespēja. Bet tomēr vidējā temperatūra būs ap normu vai virs tās, piebilst meteoroloģijas centrā. Elīna Lapiņa, Emīlija Anspoka, Kristaps Dravenieks, RTV.